par mani, tevi un mums visiem. Cita domnīca. Man tikko bija praksē gadījums pirms dažām nedēļām, kad atnāca tāda kundze gados izņemt sevi no reģistra. Un es visādi centos viņu pārliecināt, ka tas nav labs lēmums. Viņa teica, nu jā, bet savādāk es braucu uz Lietuvu un tur spēlēju. Un, nu, saprotiet, ka tik ļoti... Es iztērēju naudu degvielā. Jā, tieši tā. Un es nu, nevarēju viņu atrunāt, es viņu izņēmu ārā. Es uzsvēru, ka ja kas nāciet, runāsim, strādāsim un lieciet sev apakaļ reģistrā. Viņa man piezinīja pēc dažām dienām. Viņa teica, jums bija taisnība. Jo viņa teica, viņa esot nospēlējusi visu savu naudu. Cita domnīca. Mēs esam atpakaļ, mans vārds ir Karmen Stepanova, un šis ir 5LV diskusiju un sarunu raidījums Cita domnīca, kurā runājam par aktuālajiem un sāpīgajiem jautājumiem, kas virmos sabiedrībā. Šoreiz Cita domnīca ir izvēlējusies nedaudz neredzamāku tēmu. Es gan gribētu uzreiz jau nedaudz oponēt, jo kaut kur šis viss ir, šis tiešām virmo, un pēc statistikas datiem šī tēma ir ļoti satraucoša tēma. Azartspēles. Vienalga, vai tie būtu totalizātori naudas likšana uz kādu deju kolektīvu skatēs, vai vecā labā rāta iegriešana. Azartspēles ir mums apkārt, un par to mums ir jārunā. Bet, pirms ķermies klāt sarunai, man ir arī dati. Veselības ministrijas pētījumā secināts, ka azartspēles un loterijas Latvijā spēlē galvenokārt 25 līdz 34 gadus veci cilvēki, kamēr 18 līdz 25 gadus vecie sastāda aptuveni 5% no kopējā spēlmaņu skaita. 2019. Gadā Norstat Latvija veica aptauju, lai noskaidrotu, kāpēc latvieši spēlē azartspēles. Visbiežākās atbildes bija, piemēram, 51% atbildēja, lai iegūtu naudu, 30% atbildēja, ka tas ir brīvā laika pavadīšanas veids, un 27% atbildēja, ka vēlas izjust risku. Pirms pusgada LSM.lv vēstīja, ka sev lieguši spēlēt azartspēles ir 37 tūkstoši Latvijas iedzīvotāju. Kopumā sev spēlēt ir lieguši 64 tūkstoši Latvijas iedzīvotāju. Tas ir, viņiem ir liegums tās spēlēt, bet kā noskaidrosim sarunas gaitā, paiet kāds laiks un tur no šī lieguma var arī tikt vaļā pašu spēkiem. Par azartspēļu paradumiem, kaitīgumu vai feinu brīvā laika pavadīšanas veidu, šodien mēs par to runāsim kopā ar Denisu Stepanovu, reperi, kurš nesen izdevis dziesmu Stop Gamble un nu ir arī pats atkāpies no azartspēlēm. Sveiks! Sveiki! Un arī izlošu un azartspēļu uzraudzības inspekcijas psiholoģi Elīnu Brilu. Sveika! Labdien! Sāksim ar to, kas notiek, kur notiek un kāpēc notiek. Denis, kāds ir tavs stāsts ar azartspēlēm? Paši pirmsākumi man bija kaut kad tehnikuma laikos, 16-17 gadu vecumā, kad pirmais, otrais kurs, kad vecākā kursa džekiem pajautājām dokumentus, būdami vēl nepilngadīgi un aizgājām uz azartspēļu iestādi, tad pamēģināt, kā tad tas viss notiek, izjust to adrenalīnu, nu, par ko ir runāts un stāstīts uz savas ādas. Tā bija pirmā tāda pieredze, bet tajā laikā tā stipri nepavilk. Nu, pa lielam jau man par laimi, manā gadījumā es nekad tā līdz galam stipri neesmu pavilcies, bet tā nopietnāk viss mans tas stāsts pazarspēlēm sākās pusotru gadu apakaļ, kad mēs ar manu draugu Daņiku Vesnienoko atvērām Telegram tādu čatu, mūsu platformu, Lucky Punch Gamble saucās, un mēs sākām strīmot. Strīmojām, mums ir sadarbības visāds bijušas. Tas ir kā šovs vairāk, mēs runājamies ar cilvēkiem pa dažādām tēmām, atbildam uz jautājumiem, uz viņu interesi uz viņu uzdotējiem jautājumiem. Pusotru gadu esmu bijis šajā biznesā iekšā. Kādi ir tie lielākie, iespējams, arī sāpīgākie brīži, kas tev aizved līdz tam, ka pietiek? Pirmais moments ir tas, kad es sāku nepatīkami justies tajos brīžos, kad es ieraudzīju čatā. Cilvēki mums raksta, komunicē ar mums un tāds pilks piemēriņš. Es atceros, tas bija pirmais, kas man tā lika sajusties ļoti nepatīkami, kad Džeks ierakstīja. Veiksmi jums šodien strīmā čaļi, lai jums izdodās. Man, diemžēl, šodien nesagāja, nospēlēja bērnu naudu, bet ceru, ka jums saies. Tā kā. Un man bija ļoti nepatīkami to lasīt, un tad kaut kā es nedaudz no malas jau sāku skatīties, kas ir tas, kur es esmu trāpījis, jo no sākuma man likās, nu, jo mēs bijām godīgi pret saviem, un vēl projām esam, Lucky Punch Gamble vēl projām pastāv, es no viņas atkāpies un pagājis malā, bet mēs nemaldinām cilvēkus, pirms tam nemaldinājām, un mani draugi arī tagad to nedara, mēs nesakam, nākat spēlēt, un būs jūs pacelsiet, jūs uzvarēsiet, mēs cilvēkus uzrunājām tā, kad, ja jūs neesat gamblā, tad labāk to nedarat, jūs būsiet zaudējumi
pozīcijā jebkurā gadījumā, un ļoti, ļoti daudz jūs varat pazaudēt, kā nu katrs noķer to atkarību, bet ja jūs esat gamblēt, tā kā, nu, tad jūs varat nākt reģistrēties caur mums un vienkārši izbaudīt to, ko mēs te daram. Un tā, bet jā, kaut kā es vienkārši sajūtu to, ka līdz galam tas labi nav, un tas pirmais moments bija, jā, tad, tas komentārs, un tad pēc tam jau bija tā, kad es arī sāku sajust to, ka nedaudz mani tas velk iekšā. Es nespēlēju pats ikdienā ārpus strīmiem, nu, bija pāris reizes, bet, nu, tā, pa lielam es, mani tas viss nebija, tas gembls nebija mani paķērs, bet es sajūtu to momentu, ka tas var notikties, ka man jau sākās nedaudz tas azarts, ka es eju prom no strīmiem un es jau sāku domāt, nu, varētu pats uzspēlēt tur kaut ko. Un jā, un tad man atnāca, tad bija man vien, tad es pazaudēju diezgan labu naudiņu, ko, kam es biju gatavs, bet jā, tā bija viena no retajām reizēm, ka es uzspēlēju, es pazaudēju labu naudiņu. Un pēc tās reizes man atnāca ideja, kad es gribu izdot dziesmu par to. Tā kā stop gamble, tā kā mudināt sevi un mudināt arī cilvēkus, no atgādināt cilvēkiem, ka tur nekā laba nav. Un es izdevu šo dziesmu, un tad šī dziesma jau bija tas pēdējais piliens, kad es sapratu, jā, šis ir moments, kad vai nu tagad, vai nu nekad. Un... Jo tu arī nevar citiem mācīt darīt to, ko tu pats nedari. Protams, un es arī nevaru dot ārā dziesmas, kurās saku stop gamble un palikt azartspēlēs. Bet tas bija ļoti svarīgs moments, es ar savu draugu, kurš vēl projām, nu, tā kā ir biznesā, mēs arī runājām. Viņš teica, ja tu ej prom no šejienes, tad tev ir jāiet prom pa visam, to arī pats nevar spēlēt, jo savādāk, nu, tas tā no viens puses neloģiski arī, es tur pelnu naudu, tas ir mans bizness, aizeju prom no turienes, bet pats ikdienā spēlēšu. Protams, man jau tas nolūks pa lielam, tas galvenais iemesls bija tāds, ka es vairs no savas puses negribu to cilvēkiem rādīt. Un tas otrs moments ir jā, kad es jūtu, ka velk iekšā, un pēc dziesmas es sapratu, nu, par vārdiem, jo man vispār, mana tā mūzika, ko es pats, visas manas dziesmas, viņas ir vainu par to, kā es jūtos, vai kaut kādas pagātnes pieredzes, vai kaut kāds spēcīgs manifests, bet pamatā vienmēr es mēģinu atbildēt, nevis mēģinu, bet man ir ļoti svarīgi atbildēt par vārdiem, par to, ko es pateicu dziesmā, es vienmēr varēšu to pamatot. Es nevarētu atbildēt par šiem vārdiem, ja es paliktu gamblingā iekšā izdodot šādu dziesmu, tā kā es sapratu, viss šis ir moments, raujam stopkrānajiem projām. Mums stopkrāns ir norauts. Elīna, mēs jau Denis stāstā dzirdējām to, ka esot pusaudžu gados, esot nepilngadīgiem, viņi guva šo te priekšstatu par to, ka tas ir jāpmēģina tādēļ, ka runāja apkārt. Statistikā mēs runājam par laika pavadīšanu, par naudas pelnīšanu. Kādi vēl stāsti ir bijuši tavā pieredzē par to, kādai cilvēki aiziet? Vai nu klātienē spēlēt azartspēles vai internetā? Jā, nu, Denis minēja vienu vai vairākus no tādiem tipiskiem iemesliem, kāpēc jaunieši pamēģina spēlēšanu, un mums ir jāsaprot, ka vecums, kur Denis nosauca, ir ļoti raksturīgs tieši ar to, ka smadzenes joprojām attīstās, tātad smadzeņu priekšējā daiva, kas atbild par domāšanu, par loģisko domāšanu, par lēmumu pieņemšanu, un pats galvenais, ka par risku paredzēšanu, jā, un izvērtēšanu, vēl joprojām turpina attīstīties. Tātad šajā vecuma posmā riskanta uzvedība ir norma. Ja? Gribas to azartu, gribas pārkāpt kaut kādas normas vai likumus, gribas riskēt, un tas ir normāli šim vecuma posmam. Bet ikdienā praksē mēs redzam, ko nu kā, tomēr ir arī kaut kāds background šim visam, jā, tātad, nu nav tā, ka tikai 16, 17 gados pēkšņi cilvēks kļūst ļoti azartisks, jā, un ir gatavs, piemēram, šādas robežas pārkāpt. Visbiežāk tiem klientiem, kur nonāk pie mums praksē ar tādu, jāsaka, smagu azartspēļu atkarību, nu viņiem ir kaut kādi tomēr traumatiski notikumi pagātnē, jā, un sākot īstenībā jau pat ar agrīnu bērnību. Un ja mēs skatāmies uz pētījumiem vai teorijā, tad nu, tur arī mēs to visu atrodam. Tās ir šķirtas ģimenes, tās ir vardarbīgas ģimenes, tās ir dažādi traumatiski notikumi, piemēram, kāda ļoti tuva cilvēka primāro aprūpas personu zaudējums, nezinu, viens no vecākiem mīris, piemēram, vai arī ļoti nedraudzīga vide skolā, piemēram, ļoti mobingots jaunietis, kurš patiešām ir bijis sociāli izolēts, kā vienīgo savu draugu ir daudz gadus atradis un izmantojis nu, kaut kādu veidu viedierīci, datoru tipiskā gadījumā, un video spēļu spēlēšana vienkārši ir novedusi secīgi pie azartspēļu spēlēšanas. Ja? Runājot par šo azartspēļu spēlēšanu, kas to veicina? Un kurā brīdī mēs to varam dēvēt par atkarību, vai tas ir, kā Denis teica, kad tu sāc just, ka tev velk iekšā, vai tomēr tā ir atkarība jau no paša sākuma un
Jā, kādēļ cilvēki izvēlas tomēr to šādi dabūt adrenalīnu, ja ir tik daudz citu veidu? Nu šeit ir ļoti daudz dažādu aspektu un mainīgo patiesībā atbildot uz vienu šādu jautājumu. Pirmkārt, ir tāda lieta kā predispozīcija, tātad lielāka iespējamība, ka kāds cilvēks būs saskarsies ar risku kļūt atkarīgs. Un tas atkal ir saistīts, piemēram, ar pirmdzimtās ģimenes pieredzi. Ja, ja es pats nāku no ģimenes, kur manā dzimtas kokā ir bijušas atkarības, tātad man ir lielāka iespēja kļūt arī dzen pašam atkarīgam. Šo mēs skatāmies burtiski vienmēr. Es vienmēr pierakstot klientu stāstītu automātiski zīmēju viņu dzimtas koku, vienkārši lai saprastu, ja, nu, no kurienes šis nāk. Un tad, piemēram, ir tāda lieta, ko es arī parasti stāstu klientiem, lai viņiem būtu vieglāk sevi saprast, ka faktiski, lai cilvēks kļūtu atkarīgs no azartspēlēm, ir jāpiepildās trīs nosacījumiem. Ir jābūt pieejamībai. Tas ir tas, ko Denis minēja, mēs dabujām no draugiem dokumentus un iegājām. Tā tad bija pieejamība, jā, jo bez dokumentiem viņi nevarētu to izdarīt. Un savukārt, ja viņiem jau ir 18, nu, tad pieejamība ir, jo viņi var iekļūt iekšā zālē. Otrs nosacījums ir nauda. Tātad tev ir jābūt naudai, lai spēlētu. Nu, ir, nu, vismaz kaut kādam absolūtam minimumam, ar ko sākt, tev ir jābūt. Un tad, kad mēs runājam par atkarībām, tad tieši tā, kā arī Denis minēja, tas jau tur ir runa par lielām summām. Un trešais nosacījums vienkārši ir laiks. To mēs vairāk redzam uz pieaugušiem cilvēkiem, jo tipiskā gadījumā klients kļūst atkarīgs tad, ja viņam ir vai nu pārāk daudz brīva laika, kad viņš, piemēram, ģimenē nav apguvis tādu sociāli pieņemamu atpūšanās veidu. Ja viņam vienkārši nav izpratnes, ko darīt, piemēram, sestdienā, svētdienā. Nu, piemēram, tas tikai piemērs. Vai arī viņam vispār nav brīva laika. Tātad viņš, piemēram, strādā divos darbos, viņam vēl ir ģimene, viņš ir pārstrādājies un azartspēles viņam sola tātad kaut kādu papildus ienākumu un tādu ļoti ātru atpūtu, ļoti ātru iespēju atslēgt smadzenes. Tad cieju, es tieku ārkārtīgi stimulēts, un tas man varbūt, tā būs viena stunda, tā tad man nebūs jāplāno. Es varu to darīt neizkāpjot to mašīnas vai noslēpies, nezinu, mājās vannas istabā. Jā, tualetē, vienkārši ielien tualetē. Jā, piemēram. Tātad, ja piepildās šie trīs nosacījumi, tad cilvēks var spēlēt un spēlē. Tikko mēs vienu no šiem nosacījumiem paņemam nost, piemēram, viņam nav naudas, vai piemēram, viņam ir bants, tātad liegums, ja, ja viņa, uz viņu strādā, tad uzreiz varam nu, skatīties tā, ka okay, tā spēle tagad būs ierobežota. Ja, tas viņu pasargās. Un tad, kad klients atnāk pie mums ar azartspēļu problēmu, tad uzreiz ir svarīgi saprast, vai ir šobrīd šie trīs nosacījumi aktuāli vai nav. Un ja ir, tad kā mēs vismaz vienu no viņiem automātiski varam samazināt. Tātad, ja nav liegums, automātiski liekam liegumu. Ja liegums īsti nestrādā, tad ir jāsaprot, ko darīt ar brīvo laiku. Ja? Vai viņš ir pa daudz vai pa maz, ko tu kā tur ko koriģēt. Tas ir baigais darbs. Ja? Nu, tā kā no visām pusēm. Sākot analizēt pieredzes un priekšstatus un nezinu, gaidas no agras bērnības līdz pat tam, kas notiek tieši šobrīd. Un arī skatoties vispār, kāda ir mērķi, piemēram, cilvēkam. Ja? Šis piemērs, ko Denis minēja par boisu, kurš nospēlē bērnu naudu, droši vien ir ļoti tipisks. Es gan gribētu teikt, ka šādi klienti pie mums nonāk ļoti maz, ka tā ir tāda klientu kategorija, kur diemžēl neprasa palīdzību. Viņi vēl nav varbūt nonākuši tajā punktā, kurā viņiem būtu jāsāk prasīt. Arī fakts, jā, šis ir ļoti precīzi. Šo mēs arī bieži pieminam, jā, klientiem. Es tā arī saku, no acīm redzot, tu vēl neesi sasniedzis to tavu personīgo zemāko punktu vai dibenu, kā tev tā saka. Un arī šis ir ļoti atšķirīgi dažādiem klientiem, jā, jo vienam pietiek, piemēram, pazaudēt vienu algu vai vienu lielāku summu, ko es jau sākotnē esmu norakstījis, bet kāds cits zaudē pilnīgi visu, tai skaitā kontaktus ar ģimeni, un tikai tad viņš ir spējīgs apstāties. Jā, un šeit ir ļoti būtiski arī saprast, ka azartspēļu atkarībā ir atkarības veids, kas ir saistīts ar visaugstākajiem suicīdu rādītājiem, par ko, diemžēl, Latvijā nav tādas korektas statistikas. Nu, es varētu minēt, ka ja par to runātu, tad kāds baidītos, ka atkal tas tiek kaut kā
reklamēts vai kaut kā tālīdzīgi. Šī ļoti nērta tēma. Nu jā, tas nav ērti par to ļoti. Runāt, jā. Deris, es vēlētos nākamo jautājumu sākt ar vēršanos pie tevis. Ir skaidrs, ka cilvēks zina. Man šķiet, ka lielākā daļa es gribētu cerēt, ka visi zinām to, ka azartspēles nozīmē zaudējumu risku un diezgan lielu zaudējumu risku, ka mazāks procents ir uzreiz aiziet kā uzvarētājiem. Tomēr cilvēki piedalās. Kādēļ? Vai tā ir tāda naiva doma, ka viss notiks un kā man producents ir iekstījis naiva cerība, ka saies? Vot, te ir tā, ka... Tai pirmajai, jebkuram cilvēkam, kurš vot izdomā, vot es pievērsīšos, nu nepievērsīšos, bet pamēģināšu azartspēles, es tādam cilvēkam novēlētu zaudēt uzreiz pirmajā reizē jau, jo tajā momentā, kad tu nedabūji to garšu, ka tu varu pat, nu, respektīvi, nu, izsalt šo te naudu, tevi tas var tik stipri neievilkt iekšā. Nu, tu domā, nu, priekš kā man tas ir vajadzīgs, es iegāju tikko iekšā, es zaudēju naudu, man ir pazīst, nu, daudz paziņas, kuras saka, priekš kā man to vajag, nu, es iegāju un es zaudēju, nu, tas nav mans. Problēma jau ir tajā, ka tu pacel to naudu un tev sagāja un tev izdevās. Un tas ir tas moments. Viss sliktākais azartspēlēs ir tad, kad tu tiešām arī uzvari. Jo, kad tu uzvari, tu, nu, tā sajūta ir patīkama. Tev neno kā ienāca tikko laba naudiņa. Nu, vienalga, kāda tur ir tā summa. Bet tomēr tur arī karājas tā vēlme turpināt. Jā. Nu, tu uzvari un tikpat ātri tu var to zaudēt. Tā, tur jau ir tā problēma. Tātad, kā tas pa soļiem, kā es esmu novērojis savā pieredzē un arī ko es no malas esmu novērojis no cilvēkiem pazīstamajiem, kas spēlē, tātad viņi noķēra to pirmo garšu, ka viņi pacēla, viņiem patika tā sajūta, viņi atkal grib pacelt naudu, viņi tagad iet atkal un mēģina spēlēt vēlreiz, šoreiz viņi zaudēja. Aiziet uzreiz lejupslīde emocionālā, tu noķēri to sajūtu, ka tu zaudēji, bet uzreiz cilvēkam psiholoģiski galvā ienāk iekšā tāda doma, ka es negribu atdot to naudu, ko es tikko zaudēju. Es viņu gribu atsist apakaļ. Es gribu dabūt atpakaļ to naudu. Tu ej un tu iespējams atkal dabūji atpakaļ to naudu, bet tas jau ir nebeidzamais loks. Tu sāc šādi ten, o, es atkal pacēlu, visdrīzāk, ka nākamajā reizē es atkal uzvarēšu. Vai arī tu gribi atsist šo naudu, tu pazaudē vēl lielāku summu. Un tad jau tā sajūta paliek vēl nepatīkamāk. Un tad tu vēl gribi iet iekšā un spēlēt, lai atsistu jau to kopējo summu, ko tu pa divām reizēm esi zaudējis. Un tā tas tevi vēl iekšā un viss. Un tu tad kaut kā tos organismus un ķermenis un prāts, viņš, nu, sāka nedaudz palikt atkarīgs no tā sajūtas, tev ir emocijas augšā, tev ir emocijas lejā, jo vot tāpēc es iestarpināju jau atbildot šo jautājumu sākumā, kad labāk es novēlu tomēr katram cilvēkam, kas izdomā pamēģināt, lai viņi uzreiz zaudē, lai viņiem nesaiet tajās azartspēlēs un tad uzreiz varbūt viņi nenoķers to sajūtu, jo viss sliktākais ir tad, kad tu tiešām pacel naudu, tad tu noķer to garšu. Ļoti precīzi. Ļoti precīzi, bet es vēl gribētu par šo piebilst, ka šis ir saistīts, tas, ko Denis tikko norukstroja, ir saistīts ar atalgojumu sistēmu smadzenēs. Mums visiem ir atalgojumu sistēma, tātad mēs gūstam gandarījumu par kaut ko. Ir bioloģiski noteiktas lietas, ēst, dzert, gulēt un tam līdzīgi, ja, par ko mums visiem ir gandrīz vienāds gandarījums. Un tad ir šīs individuāli noteiktās baudas vai gandarījumi. Un man jāsaka, šis ir ļoti līdzīgi tetovējumiem. Tātad tajā brīdī, kad cilvēkam, kurš mēģina pirmo vai vienu no pirmajām reizēm, un viņš tiešām laimē, ja? Jā, nē, tas nav par tetovējumiem sliktā nozīmē, tas ir salīdzinājums. Tātad tajā brīdī, kad viņš laimē šo naudu, tas ir kā tetovējums viņa smadzenēs. Atalgojuma sistēma. Nu, tās labs nospiedums. Tātad, nu, nu, mēs vēl to mēdzam sauc par fiksāciju. Tātad tajā brīdī fiksējas šī pieredze, un smadzenes ir vienīgais mūsu orgāns, atšķirībā no pārējiem, ja, kuņģis, sirds, nieres. Smadzenes negrib tērēt enerģiju. Smadzenes automātiski veido īsceļus. Tātad viņas grib maksimāli taupīt savu enerģiju, nekur lieki netērēt. Ja es esmu lēmējis vienreiz 100 eiro, uzreiz automātiski izveidojas īsceļus smadzenēs, šitā var dabūt naudu, šitā var dabūt 100 eiro. Ja var 100, varbūt var arī 200. Un notiek šī fiksācija, un viss, un smadzenes, teiksim tā, neskatās vairs ne pa labi, ne pa kreisi, un grib atkārtot šo pieredzi. Un tieši tā, piektīšu Denisam, to saka visi klienti, ka viņiem, viņus vada, pēc zaudējumiem viņus vada šī vēlme vismaz atgūt zaudēto. Un šī, es teikšu, šī ir tāda smagākā daļa cīņā ar atkarību, atvadīties no ilūzijas, ka tas ir iespējams. Jo vienmēr ir jāsaprot, ka azartspēļu bizness ir uzbūvēts, lai pelnītu viņi, nevis klienti. Un tā arī ir. Jā.
Tā arī ir. Beigās jau tas ir tas, ko mēs arī, tad, kad es vēl biju šajā biznesā, es cilvēkiem, es nemānīju cilvēks, es visu laiku teicu, jūs būsiet zaudētāji beigās, jā. Ja jūs spēlēsiet, tā būsiet. Bet man šķiet, ka tur strādā kaut kāds tāds, es būšu tas viens vienīgais, kuram tūlīt rīt, ja ne rīt, tad parīt es būšu tas, kurš būs tā kā dabūjis visu. Jā, ziniet, ir tāds, nesen, man šķiet, ka vēl pagājušajā nedēļā bija izstāde anatomijas muzejā, saucās kaut kas par ilūzijām. Un man pēkšņi atnāca tā doma, ka faktiski azartspēļu atkarīga persona. Ziniet, ir tāda uzdevuma, kad jātur, nezinu, piemēram, lapa vai ekrāns ļoti tuvu, un tad tā kā jāmēģina attālināt un ieraudzīt tur kaut ko. Piemēram, nu, kad tur tajā zīmējumā ir paslēpies tur, piemēram, divnieks. Un tad viņš mēģina attālināt, jo viņam ir pateikts, ka tur ir divnieks. Bet īstenībā tur divnieka nav. Tā ir ilūzija. Ja, un viņš dzenās pēc tā, ka viņam tas ir solīts. Ja, vai vienreiz viņš ir kādreiz kaut kur šo mēģinājis un ir sanācis, bet nav garantijas, ka tas notiks. Un par to, kad par to novēlējumu zaudēt, es arī piekritīšu, jo es atsaukšos uz vienu tiešām traģisku gadījumu praksē, kad bija iespēja palīdzēt cilvēkam. Viņš bija ļoti nospēlējies, patiešām arī bija zaudētas attiecības, darbs un par naudu nemaz nerunājot. Un faktiski, nu, mans kolēģis mēģināja viņu pierunāt atnākt saņemt konsultāciju, bet pēc nedēļas viņš zvanīja un teica, ka ir noticis sliktākais, kas varēja notikt, ka tas cilvēks esot laimējis ļoti lielu naudu. Wow. Nu, vairāk, es nesaukšu to summu, jo tā bija tiešām ļoti liela nauda, bet ir skaidrs, ka okay, viņš tagad ir ieguvis to lielo summu. Bet faktiski šis, nu, šis jau vairs nav kaut kāds tur mazais tetovējums smadzenēs. Šis, nu, šī ir tādā nolemtība. Jā. Viņš, nopirka... viņš ir pierādījis, ka jums tā bija taisnība. Ka var laimēt. Viņš tādā veidā, viņam tika nopirkts laiks. Viņš pagarina termiņu, kad viņš varēs dzīvot okay uz to naudu. Bet kas notiks, ka tā nauda beigsies? Jā, neviens nekad vairs viņu nevarēs pārliecināt, ka nevar laimēt. Jā. Jā, un ja viņš tiešām nodzīvosies, nospēlēsies līdz tam, ka viņam vairs šīs naudas nebūs, un tipiski šī nauda aiziet ļoti ātri, laimētā, nu, viņš būs neglābjams klients, es domāju. Pirms mēs turpinām, mums ir arī kāds komentārs. Jānis Krīvēns jau Krivenčī ir sagatavojis video komentāru, kurā dalās ar savām pārdomām par to, kādēļ spēlē. Čāvenieks, jūs varbūt zini, kas esmu, varbūt nezinat, kas neiepazīšos, bet tas ir citai domnīcai. Tātad, vai es spēlēju azartspēles? Jā, es un visi mani draugi spēlē azartspēles praktiski. Kāpēc mēs to darām? Jo tā ir spēle. Tās ir spēles, tu vari spēlēt Warcraft, tu vari spēlēt Fortnite, tu vari spēlēt futbolu, tu vari spēlēt pokeru vai ne, blackjack un apīšu. Tā pirks mums spēle. Man liekas, ka ja tu spēlē ar naudu, kur tu esi gatavs zaudēt, tā kā kur tu jau reiz esi norakstījis, kur tev nav žēl zaudēt, kur tu vari atļauties zaudēt, tad tas ir pareizais veicot, tas ir jāuztver tikai un vienīgi kā izklaidi. Tas nav stabils peļņas ienākuma veids, tas ir tikai un vienīgi spēle, tā ir izklaidi un nekad nevajag spēlēt ar naudu, kur tu neesi gatavs zaudēt. Tas ir visvienkāršākais, ko var ieteikt. Cita domnīca. Sākšu uzreiz ar vēlmu pēc komentāra, Elīna, vai ir tā, ka vairums spēlē to, ko var pazaudēt? Nē. Katrā, nu vai arī teiksim tā. Pie mums inspekcijā psiholoģiskā atbalsta nodaļā šādi klienti nenonāk. Vai arī tad tie ir klienti, kuriem spēlēšana ir sākusies tā, kā tika noraksturots tikko, ja? Okay, tā ir tikai spēle, es rēķinos tikai ar konkrētu summu un tam līdzīgi. Faktiski tas ir tas posms, kurā klientam ir ilūzija par kontrolētu spēlēšanu. Un tā problēma ir tāda, ka no kontrolētas spēlēšanas var ļoti viegli pāriet pie šīs te atkarības vai nekontrolētās spēlēšanas. Pietiek ar vienu epizodi, kurā es pazaudēju lielāku summu, nekā es tomēr biju rēķinājies, ja? Un ja vien piepildās vēl vairāki nosacījumi, kāpēc es esmu kaut kāda veida riska grupā, nu, piemēram, cilvēks domā, es tikai šoreiz aizņemšos. Tikai šoreiz es aizņemšos. Tikai vienu reizi? Jā, un mēs iedodam vēlnam mazo pirkstiņu, un viņš beigās var paņemt visu roku. Es, protams, pieņemu un ticu, ka ir klienti, kuri var visu mūžu spēlēt, un tā tiešām viņiem ir tikai izklaide, bet pie mums tādi klienti, protams, nenonāk. Es tādus neredzu, es tādus nepazīstu, jā.
No te ir tas laikam, mēs varam pieskarties pie tas, ko Elīna minēja, tas, nu, cik ļoti tavā cilts kokā ir tas atkarības gēns. Varbūt kādam viņš nav tik izteikts, un tad viņš tā arī visu dzīvi var plūst kā izklaidē. Vot es aizgāju šo piekdienu patusēt, nu, mums tusiņam paralēli bija arī azartspēles, mēs uzspēlējām. Man arī ir pazīstami, nu, nesaukšu vārdā, bet viens no maniem čomiem ir tāds, nu, izteikti liels piekritēji šāda izklaidē. Un tas ir jau gadiem, bet viņa gadījumā tiešām līdz šim, cerams, ka tas tā arī paliks, vai viņš izdomās pavisam paiet malā, bet viņam tas ir bijis kontrolēti. Viņš nekad nenospēlē vairāk, cik viņš varētu atļauties, un viņš nekad nenospēlē summu, kas viņam iegriestu, vai viss viņam tagad būtu, nezinu, jādzīvo uz roltoniem, vai kā tur izsakās tautā jaunieši. Ja? Un, nu, viss viņš tā kontrolēti. Viņam tā ir izklaidē tiešām piekdienā. Aizgāja patusēja iedzēna un arī uzspēlēja azartspēles un daudz. Nē, nu, uz to jau arī turās šis biznesi. Tātad, nu, ja nebūtu šādu klientu, tad jau arī nebūtu azartspēļu organizētāju biznesa. Ja? Bet runājot par adrenalīnu, es gribu pateikt vienu lietu, ka lielai daļai klientu, ko mēs redzam, tas ir saistīts ne tikai ar kaut kādu veidu traumām bērnībā vai pusaudzībā, bet arī, piemēram, ar tādu foršu labu lietu kā sports. Un es paskaidrošu, tie lielākoties pie mums praksē ir klienti, kuri kopš agras bērnības ir nodarbojušies intensīvi ar kaut kādu veidu sportu, piemēram, hokeju. Un tas ir sācies, piemēram, pirmajā klasē vai pat dažiem agrāk, un viņš ir spēlējis, un pēkšņi, kaut kādu iemeslu dēļ, piemēram, 14-15 gadu vecumā, 16 viņam pārtrūkst iespēju spēlēt. Nu, piemēram, ir trauma. Ja? Un viņš līdz tam ir spēlējis 5 līdz 7 reizes nedēļā, kas ir ļoti intensīvi, īstenībā par daudz. Kas notiek ar šādu jaunieti? Kuras smadzenes kopš agras bērnības ir pieradinātas visu laiku gūt panākumus, riskēt, saņemt šo adrenalīnu. Ja? Pēkšņi viņš zaudē šo iespēju. Un es varu pateikt, viņš ir gatavs produkts azartspēlēm. Sākumā videospēlēm, jo viņam vēl nav 18, jā, kur viņš turpina gūt šo pieredzi, tātad nepiepūloties, dabūt to pašu adrenalīnu. Un pēc tam viņš automātiski tiek savākts no azartspēļu organizētājiem, jo viņš vienkārši ir gatavs maksāt un sēdēt un būt nozumbēts un atdot naudu. Tas, ko mēs redzam praksē. Tas daudz ko izskaidro. Jā, tu var ieraudzīt kaut kādus patērnus. Šis nebija par to, ka sports ir slikts. Jā. Sports ir labs. Bet kas notiek ar to cilvēku, viņš no šīs sports dzīves tiek izmests? Un iespējams, ka par viņu aizmirst tā kā par to, ka viņš ir to darījis, un viņam vairs nav kur sublimēt savas šīs tā lietas. Bet, ja mēs runājam par jauniešiem, mēs varam virzīties arī uz to, ka jauniešiem ir izteikti vēlme uzlikt to eiro. Varbūt divus uz kaut ko savā ziņā, ja zaudē, tad zaudē. Bet vai šīs tā mazās summas, kas iepriekš ir minēts kā summa, ko nav bail zaudēt, var kāpt, un tad var nonākt situācijā, ka jaunietim nav ko ēst. Nevis nav ko ēst, bet nav par ko iegādāties pusdienas skolā, jo viņš visu ir nospēlējis, spēlējot ar šiem eiro un diviem eiro. Jā, es atkal minēšu konkrētu piemēru no prakses, bet ne par skolu. Mēs saņēmām tādu informāciju no mūsu pašu inspekcijā strādājošajiem, vienkārši kā no privātpersonām, ka bērni, tātad inspekcijas darbinieku bērni, kuri iet futbolā, tiek aicināti, tiek rosināti pirms futbola spēlēm likt likmes. Un tā mamma vienkārši bija šokēta par kaut ko tādu, jo, vai tas ir okay? Un es sazināju, man piemēram, kā psihologam liekas, ka tas vispār nav okay, bet jo tas viņiem iemāca, tas ir tāpat kā bērniem kopš agras bērnības piedāvāt bērnu šampanieti, kas īstenībā nav vajadzīgs. Ja, vai vispār nedēvējot to par bērnu šampanieti? Jā, jo mēs viņus faktiski gatavojam tam, kad reku tagad ir bērnu, pēc tam tu dzersi īsto. Klinklāk 18 un būs, jā. Jā, mēs normalizējam šo. Tas ir ar daudzām lietām, jā. Un es, ko es izdarīju, sazinājos ar vienu futbola treneri man pazīstam, un es viņam izstāstīju, ka rekā ir šī tāda situācija, ko tu par to domā, kā tu to komentēsi. Man bija ļoti interesanti paklausīties, ka viņam arī tas likās okay. Viņš saka, bet kas tur slikts? Un tad es viņam paskaidroju savu viedokli, ja, kad jūs īstenībā ar šo, es kā saprotu idejiski, ka jūs gribat to azartiņu iedot, bet viņš minēja tādu ļoti dīvainu argumentu, kas priekš manis vispār nestrādāja. Viņš teica, bet tad jau skatītājiem nebūs interesanti skatīties vecākiem. Un man likās, ko? Tiešām, ja jūs neliksiet likmes, tad viņi nenāks skatīties, kā viņi bērni spēlē. Nu, nē, nu beidziet, tas tā nav. Tātad, cik ļoti šis vēstījums, tāda šī pārliecība pašam trenerim ir bijusi, nu, spēcīga. Un mēs piesaistījām arī dzen sporta psihologu,
Jā, ļoti brīnišķīga sporta psiholoģija Jurita Smiltiņā. Viņa arī vada daudz seminārus šobrīd. Tā skaitā viņa ir uzņēmusies rūpi par tieši par sporta treneru izglītošanu arī par šo. Jā, ka nedrīkst bērnos iedzīt šo te nenormālo, nu tādu, nu ka visas kārtas ir jāliek tikai un vienīgi uz uzvaru. Ja, ka lielāks fokus ir uz procesu un mēs nedrīkstam bērnus aicināt likt likmes. Tas viņus sačakarē jau kopš agras bērnības. Runājot par taviem jauniešu gadiem, mēs runājam par to 1 eiro, 2 eiro, kad jūs bijāt nepilngadīgi un sākāt iet uz zālēm. Cik jūs likāt, ja drīkst zināt? Tās summas toreiz jau līdz par to, ka mēs mācījāmies un skolā gājām, nevienam jau darba īsti nebija. Tā nauda bija, kāds labāk mācījās stipendiju nopelnīja, kādam tā bija vienkārši nauda no vecākiem. Pa nedēļu bija jādzīvo vēl, līdz ar to arī tās summas nebija lielas. Nu, tur 5-10 lati aizgāja aparātos, un tas jau likās daudz vēl. Un, ja tajos laikos tas man šeit bija. Jā, un ja kādi 7-10 tika pacelti, tad tas arī bija tāds vau, jau izdevusies diena. Bet vispār es gribēju pieskarties arī ot, tajā, ko Elīna tikko minēja, kad ot, šo es arī novēroju, kad bieži vien cilvēkiem, kas ir saistīti ar šo visu, ot, šajā gadījumā bija piemērs, kad, nu, kas tur ir slikts, kad mēs iedodam iespēju viņiem uzlikt totalizatorā vai nu kaut kādu veidu likmes. Problēma ir tajā, ka tie cilvēki tiešām neredz, ka tur kaut kas ir slikts. Un, jo tas bija arī stāsts par mani, kad es iegāju azartspēļu biznesā. Es vispār neredzēju tajā neko sliktu, un es tā kā domāju, bet es būšu pret cilvēkiem atklāts un godīgs un tā, bet, nu, zin kā, tas vēlns caur tādām godīgām lietām arī atrod pieeju. Jā, tu gribi uzskatīt, ka tu esi godīgs, bet tad kaut kā... beigās, nu, kas ir tas, ko tu parādi, nu, nekas godīgs un labs jau tur nav. Tu esi godīgs pret cilvēkiem, bet kas ir tas biznes, kas ir tā industrija, kurā tu esi ielīdzis iekšā, nu, cik tas ir labi, un jā, un šeit ir, un tas ir informācija, tā kā zināšanu trūkums un kaut kāda nespēja kaut kā empatiski izšķirt šo te sajūtu, kas ir tā kā tiešām slikti un kas ir labi šajā gadījumā. Nu, tā kā, jo daudz cilvēku, es tajā brīdī, nu, es pēc savām empatiskajām sajūtām, es tiešām nesajūtu, ka tajā ir kaut kas slikts, tas ar laiku atnāca pie manis, un tā arī ir liela problēma, un tur jau noteikti ir tad, jā, nepieciešami speciālisti, kas palīdz iegūt šīs te zināšanas gan... Psihoizglītošana, bet manuprāt, to arī ar savu mūziku to var darīt ļoti es arī labi. To daru. Es arī to daru. Uzrunāt auditoriju, kuru mēs, piemēram, nesasniedzam. Es domāju, ka pēc Stop Gamble dziesmu es esmu pārliecināts, ka ir kāds procents, kas nāk ar mani. Un vai vismaz aizdomājas, vai viņam ir jāaizdomājas. Elīna, brīdī, kad mēs tevi aicinājām uz šo raidījumu, un tu tika uzrunāt, tu minēji to, ka jaunā paudze pie azartspēlēm nokļūst caur datorspēļu spēlēšanu. Tas izskanē arī šeit raidījumā, kāpēc tā ir un vai tiešām tas tā ir, vai tas ir tāds 100%, vai tomēr tur jābūt arī ir tam fonam, kas tika aprunāts iepriekš. Jā, es esmu ļoti apzināti meklējusi pasaulē veiktus pētījumus par šo, un tādi ir. Latvijā jāsaka vispār par azartspēlēm. Šis pētījums, ko tu minēji sākumā 19. Gadā, ir vienīgais par azartspēlēm, un tas ir baigais mīnus īstenībā. Es aicinātu jaunos pētniekus šai tēmē pievērsties, bet jā, ir pierādīts, ka šī saistība pastāv, tātad videospēles un vēlāk azartspēles, jeb šis te augstākais risks kļūt atkarīgam no azartspēlēm. Bet es atsaucos uz ļoti konkrētiem gadījumiem praksē, kad pie manas kabinetā nonāka jaunieši, kur ir 18 gadus veci, burtiski tikko kļuvuši pilngadīgi, bet viņi jau ir ļoti atkarīgi. Un es sākumā biju ļoti izbrīnīta, man likās, kā tu vari būt atkarīgs, tev ir tikko palicis 18 gadi, kā tas iespējams, viņš nevarēja nemaz tikt iekšā spēļu zālēs. Un tad, kad mēs sākam šķetināt, ritināt atpakaļ, tātad kā viņš līdz tam ir nokļuvis, tad tā ir bijusi tāda ilgadēja. Nekontrolēta videospēļu spēlēšana, kur, un jāsaka, šis pat nav tāds baigais pārmetums vecākiem, bet aicinājums aizdomāties, un runājot skolās, uz kurām mani šobrīd aicina veikt preventīvo darbu, es to vienmēr uzsveru, gan pedagogiem, gan vecākiem, tas, ka viņš atrodas mājās savā istabā aiz tām slēgtajām durvīm, tas vēl nenozīmē, ka viņš ir drošībā. Vai tu zini, kas ir tas, ko viņš tur spēlē, ja? Un vai tu zini, kādu risku tas var radīt?
darīt, un vecāki tiešām nezina. Un es, diemžēl, nebūšu beigā eksperta par spēlēm, tu droši vien zinās labāk. Es arī ne. Nē, bet ir tāda video spēle ar pelēkām kastēm, kuras ir iespēja iegūt, un viņās iespējams ir ieroči. Es esmu dzirdējis kaut ko. Es vispār esmu ar video spēlēm uz jūs. Nu, noteikti klausītāji kāds zinās, kas tā ir par spēli. Man vēl tas ir jānoskaidro. Bet tas risks ir tajā, kā man paskaidroja paši klienti, ka, lai spēlētu šo spēli, tev nav jāmaksā. Respektīvi, tu vienkārši piedalies kā dalībnieks. Un tev nav arī jāmaksā, lai iegūtu šos te ieročus. Viņš tur vai nu būs vai nebūs, un tas azarts ir tieši tajā, ka tu nezini pirms tam, vai tur būs vai nebūs tas ierocis kastē. Bet spēle ir uztaisīta tā, ka ieročus pēc tam par reālu naudu, tātad virtuālu, piemēram, nazi, vari pārdot virtuālā vidē par reālu naudu. Un tad iedomāsimies, ka tas, piemēram, ir jaunietis, no ģimenes, kurā ir ierobežot līdzekļi, piemēram, mamma audzina viena pati, ja. Un okay, ar viņu viss ir kārtībā, viņš labi mācās, apmeklē sporta nodarbības un visu laiku sēž šajā video spēlē. Un pēkšņi viņš pārdod kaut kādu virtuālu dunci un dabūs 100 vai 200 eiro. Nu, tas viņam ir, tas ir tieši tas pats mehānisms, kas spēlējot azartspēles, ja? Tas ir faktiski tāds pats laimests. Un viss, tu esi uzāķēts, un brīdī, kad tev paliek 18 gadi, tu vienkārši jau zini, ja man veicās šitādā spēlē, vienkārši kaut kādus nažus tirgojot, ja, virtuālos, tad ir jāiet un jāpamēģina. Nu, ne jau par vēl tāds bizness ir, viņi iet un pamēģina, un viņus pat vairs nav, kā lai saka, jāpieradina. Viņi jau ir pilnīgi gatavi azartspēļu spēlētāji. Un praksē tie ir gadījumi, kad šie jaunieši, kuriem, kā es jau minēju sākumā, joprojām smadzenes tikai turpina attīstīties, ja, viņi nespēja paredzēt uz priekšu 5 soļus. Viņi nospēlē ne tikai to nedēļas naudu, ko viņiem iedod. Viņi mēdz nospēlēt dažādus, nezinu, tur uzkrājumus, piemēram. Dāvināto naudu, To naudu, jā. Tad viņi sāk aizņemties, jo viņiem ir 18. Kā mēs zinām, tad ātrie kredīti, piemēram, ir ļoti, ļoti nejauki finansētāji, kuriem ir viena alga. Ja? Viņi dod kredītus visiem, tad viņi apstaigā visus ātros kredītus, un tad vecāki ir tie, kas saskaras pēc tam ar tām sekām. Kas atkal tādu diskutējumu tēmu, jo īstenībā viņam ir 18. Viņš ir pats atbildīgs. Jā, bet vecāki tipiskā gadījumā ir ļoti, ļoti līdzatkarīgi un risina viņu vietā šīs problēmas. Un vēl viena slikta lieta, pēdējā, ko es gribu pateikt, tieši saistībā ar vecuma posmu, ir tas, ka viņiem ir ļoti viegli iekrist kriminālās domāšanas tajās slazdos, jo viņi neapzinās to risku. Nu, kā tas būs, ja es, piemēram, sasolīšu kādam internetā, ja, ka es iedod man 100 eiro, es tev tā vietā došu 1000 spēlējot. Ja, un viņi piečikrēšos cilvēkus vienu, otru, piekto. Un okay, kāds norakstīs šos 100 eiro un vienkārši būs guvis mācību, bet kāds rosinās kriminālu lietu. Mm. Ja? Un es tagad stāstu par reāliem gadījumiem praksē. Arī šis ir interesants skats, bet kamēr mēs šeit runājam, man šeit zīmējam tādu vairāk vīriešu jauniešu portretu. Varbūt man ir tikai tāda sajūta. Mm-hmm. Un es sāku domāt, kur šajā visā paliek sievietes, jo es dzirdu tikai par vīriešiem un arī vispār tas priekšstats veidojas, ka pārsvarā tie ir vīrieši, kas aiziet nospēlē visu naudu, atstāja pie spēju zāles savu bērnu. Arī tāds gadījums Rīgā ir bijis, bērns stāv un gaida, ka tētis beigs spēlēt. Kur ir sievietes šajā visā? Vai viņas to dara kontrolētāk, vai viņas slēpjās mājās un dara to internetā un nekad par to nerunā, vai kā tas sēd kopā? Varbūt arī tev ir kāda pieredze, jo pusotru gadu tu esi dzīvojis šajā kopienā. Nu, pārsvarā tie ir vīrieši. Tur gan jau Elīna varēs atbildēt vairāk šo jautājumu, kāpēc tas tā ir, bet jā, sievietes, nu, kaut kad Fēniksā ieejot, nu, kaut kāda viena omīte tur ir sēdējusi, bet tajā jūsu biznesā? Mūsu biznesā arī, tas tā auditorija, tas moments, kad mēs redzam, kas ir mūsu auditorija, vod, kad notiek šie strīmi, un mēs redzam, no kā nāk komentāri. Nu, pārsvarā nāk no vīriešu profiliem tie komentāri, kāda sieviete ik pa brīdim izlec ārā, bet tās sievietes arī, kas ir rakstījuši, ir sajūta, ka viņas seko līdz vienkārši mūsu kustībai, nevis tāpēc, ka vot azartspēles. Jūs interesējat vairāk, nevis azartspēles. Jā, tāda sajūta, jo tiešām prasa, ja es kādu jautājumu, tagad tā nedaudz atceros, sievietes parasti, kaut ko par mūziku vai par koncertiem vai kaut kas, tā kā
Nu, jā, tu atnāci arī uz nepareizo istabu. Tie ir statistiski, protams, tie ir vīrieši, bet, bet praksē konsultācijās nonāk arī sievietes. Un jāsaka, tās nav tikai atkarīgās, tās ir arī līdzatkarīgās sievietes. Tātad iespējams viņu vīrs vai brālis vai, vai dēls vai, vai tēvs spēlē. Jā, un viņš pats īstenībā varbūt nemaz nenonāk līdz mums, bet nonāk viņa šī līdzatkarīgā sieviete. Bet tas arī bija viens tāds mans pārsteigums uzsākot darbu inspekcijā, ka patiešām azartspēļu atkarīgas ir arī sievietes. Un es it kā saprotu teorētiski, ka atkarība nešķiro pēc dzimuma, jā, bet bija ļoti dīvaini redzēt sievietes ar labām izglītībām, labos amatos, ar ģimenēm, ar bērniem un ar ļoti smagu azartspēļu atkarību, kur viņas tiešām ļoti cieš no tā, jā, un ir motivētas saņemt palīdzību, bet... Bet kā nu, pats tas atkarības mehānisms absolūti neko neatšķirās no vīrieša. Atšķirība varbūt ir tāda, tīri statistiski, ka sievietes vairāk spēlē loteriju. Jā, tas ir arī pētījumos parādās. Un ka sievietēm ir varbūt vairāk citi iemesli, kāpēc viņas spēlē. Varbūt var pateikt, kādēļ sievietēm vairāk patīk loteriju biļetes. Jā. Nu, ka tas ir grūti paskaidrot, godīgi sakot, nu, laikam tas skaitās tā, nu, it kā vienkāršāk, tā nevainīgāk. Mēs jau arī redzam, ka... Es esmu arī dzirdējusi, ka tas nav azartspēles. Jā, un mēs redzam televīzijā, jā, ja parasta azartspēļu reklāma ir aizliegta, tad super bingo ir tā kā ģimenes pasākums. Jā, skatieties, skatīsimies visi kopā jā, no rīta. Jā, tieši tā. Vecmāmiņa nopirkusi biļeti. Precīzi, jā. Un šis tiek absolūti normalizēts, jā. Un tieši varbūt tāpēc arī viņas to spēlē vairāk, bet nu, redziet, kopš ir iespēja spēlēt internetā, telefonā, piemēram, es domāju, ka sieviešu arī dzen, īstenībā ir daudz vairāk, jo sievietes vairāk slēpjas, ja, ja vīrietis ir atkarīgs un viņam ir viena alga, nu, nevienmēr, bet bieži, tad sievietes ļoti slēpjas. Tas ir līdzīgi kā ar alkohola atkarību, ja, tas tiek ļoti stigmatizēts sabiedrībā, es to jūtu arī uz sevi, piemēram, ka man ir grūtāk pieņemt, ka sieviete ir atkarīga nekā vīrietis. Un viņas, ok, sieviete varbūt ātrāk vēršas pēc palīdzības, ja viņa saprot, ka viņai ir problēma, bet tā ir ar visām atkarībām. Ja? Kādēļ sievietes slēpjas un vīrieši neslēpjas? Nu, tas dabā, man liekas, tas nezinu arī... Tāpēc, ka sabiedrība, es saku, jā. Normalizē vīrieša atkarību. O, vīrietis ir sadzēries, nu jā, nu, tad jau, nu jā, nu, tā ir, nu jā. Tā ir, jā. Jā, ja tā būs sieviete, tas tiks ļoti katastrofizēts automātiski, nu tā tas ir. Un ar azartspēlēm, es domāju, ir ļoti līdzīgi. Vēl jau, protams, ir arī reklāmas, kas, nu, mēs tās redzam, it kā, nu, nav tik daudz vietu, bet tas, kad mēs tās redzam, pasniedz tādu to, ka tu būsi īsts vīrietis, ja tu spēlēsi, tu būsi tur alfa, alfamēl un tam līdzīgi. Nu jā, un vispār reklāma arī ir kaut kas, no kā ir ļoti grūti izvairīties, ja tiem, kuri ir atkarīgi vai kuriem ir problemātiskā spēlēšana, jo reklāmas patiesībā ir visur. Nu jā, visur, visās platformās, kuras cilvēki lieto, jā, YouTube vai, vai nu, jebkas, ko mūsdienās klienti lieto, un par šo mums nāks ļoti daudz strādāt, saprast, nu, kā es varu sevi no tā pasargāt, jo es nevaru aiziet dzīvot mežā, zāru būdā, jau, ko nu, esot dzīvojot sistēmā, jo mēs jau palielam visi dzīvojam sistēmā, sistemātiski pasauli, nu, tas ir, protams, ja tu būsi šajā vidē, tev būs reklāmas, un tā īstenībā ir tāda dziļa tēma, mums daudzi par to neaizdomājās, bet psiholoģiski mums, mēs jau bērnībā varam nopirkt bumbiņu pistoles, ar kurām mēs tur šaudamies pagalmā, un tā pati visa šī azartspēļu tēma, un tas, ko jūs, dāmas, pirmīt minējāt, jau tā bērnu šampaniešu lieta, visa, nu, tā kā tas psiholoģiski tiek jau iekalts tev prātās. Jā, to sākumā esi maziņš pieaugušais, uz to esi liels pieaugušais, kuram beidzot ir viss tas pieejams, kas agrāk bija tāds fantāziju līmenī. Un tad ir cilvēki, jā, kas dvēsi ir tādi, nu, dvēseliski domājošāki vairāk, pat nu, tādi indīgo bērni, visādi tāds termins ir dzirdēts, un nu, cilvēki, kas vairāk tā kā jūt ar šo te vietu, ar šīm sajūtām, jo mēs varam teikt, jā, ka azartspēles, nu tā ir izklaide, un es varu kontrolēt, un man tas ir tusiņš, un tā tālāk, bet ja mēs no tāda dvēseliska aspekta paskatāmies uz to, nu tad no kurienes tas nāk, nu ja mēs ticam augstākiem spēkiem, tad tas noteikti nenāk no dieviņa, teiksim tā. Precīzi. Vai vispār iespējams runāt par kaut kādiem azartspēļu pozitīviem aspektiem? Nu, es uzreiz teikšu nē, arī bez domāšanas, jo man bieži nāks uzsvērt klientiem, ka šis ir sliktākais, ko jūs varētu darīt brīvajā laikā, un ka šis ir tāds,
šis ir vienkārši tāds ļoti šaurs skatījums uz veidu, kā pavadīt brīvo laiku. Un manuprāt, neskatoties uz to, ka šis ir legāls bizness, es uzskatu, ka tas ir sociāli nepieņemams brīvā laika pavadīšanas veids. Nē, tās sajūtas jau ir labas, ka tu pacel to naudu. Bet tas, ko tu dari, lai iegūtu šo sajūtu? Protams, nu jā, nu tas moments, ka tu esi iekšā azartspēlēs un tu pacel naudiņu, nu protams, ka tas rada tev, bet tā ir ilūzija beigās, kā mēs jau te runājam. Tie ir lieli māņi, jo beigās jau tas arī, ko mēs teicām cilvēkiem un varbūt biežāk arī pašiem sev vajadzēja atgādināt, ka beigās jūs tāpat būsiet mīnusā. Jāsaprot, ka azartspēļu spēlēšana, un tu noteikti zini to sajūtu, viņa maina to, kā es uztveru naudu. Mainās naudas vērtība ļoti. Protams. Un arī tādās azartspēļu iestādēs ļoti pie tā ir padomāts, nu, psiholoģiski piemēram. Nu, mēs iesim tādā lielākā kazino uzspēlēt tur blackjackus vai ruletes vai kārtis vienalga. Un kas tev tiek dots vietā brīdī, kad tu dod naudu, lai tu vari spēlēt šīs spēles? Tev tiek iedoti čipiņi. Un ar čipiem tu nejūti to naudu tā. Tev tas ir čips, tā nav nauda. Un tāpat arī internetā spēlē, jo tev tas ir skaitlis, tu to tā neredz. Ja tu tiešām no kabatas vilktu ārā naudu, tur 200-nieks un liktu, tad tev tā sajūta varbūt jau tas tev vairāk liktu satrūkties. At tev iedot čipiņus un tad tu, psiholoģiski tas ir tāds apmants. Tu nestādies priekšā ar to, ka nu, tā ir reāla nauda, kur tu tūlīt nospēlēsi. Un tas arī tur, nu, šis biznes ir tik slīpēts, tur psiholoģiski pa visu kaut ko ir padomāts, lai tu spēlētu un paliktu. Un tāds ļoti foršs piemērs arī no prakses ir tieši par šo naudas vērtību, tādu sačakrēto. Man ir par to, kā klients, kurš regulāri ir reizi mēnesī nospēlē kā minimums 1000, brīdī, kad viņš cenšas atturēties no azartspēlēm, apzinās, ka visur viņam uzbrūk reklāmas, piemēram, YouTube's kā platforma ir ļoti laba vieta vai lieta, kur viņš var gūt gandarījumu skatoties, piemēram, motosportu, kas viņam patīk, un tas ir labs resurs, bet viņam tas rada risku, jo tur visu laiku lec reklāmas. Un kad es viņam saku, bet okei, tad nopērc sev, nu, samaksā 10 eiro mēnesī par to, lai tu neredzētu reklāmas. Viņš saka, ko, 10 par dārgu? Eiro? Jā. Kad? Jā, tātad redziet, cik izmainīta ir tā naudas uztvere, ka 10 eiro, man liekas, katastrofāli daudz, lai es neredzētu reklāmu, bet nospēlēt 1000 katru mēnesi ir okei. Okay. Nu, tā ir tāda interesanta cilvēka prāta psiholoģija un tā domāšana, jo tas ir daudzās situācijās ir novērots arī, ka tu ej klubā, piemēram. Ot klubā 5 eiro tev jāsamaksā, lai tu atnāktu uz koncertu vai kādu pasākumu. Nu, nē, tas ir pat daudz. Tai pašā laikā tu neaizdomājies par to, ka tu ieiesi vietā, kur tu varbūt ieiesi bez maksas, bet tu tāpat tās notusēsi to naudu un 3-4-5 reizes lielāku. Jā. Bet nē, 5 eiro samaksā, tas ir jā. Kādēļ mēs labāk jūtamies iegūstot tos 10 eiro, nekā zaudējot? Kāpēc mēs jūtamies labi par iegūtiem 10 eiro, tad, kad mēs esam zaudējuši 100 eiro? Jo galvā mīnusā taču ir 90 eiro. Tas ir kaut kāds tāds fenomens, jā, nu, kas nadzenes... Nu, tas ir. Es domāju, ka tas ir... Tas arī pie visas šīs te, nu, atkarīgs no katra lauciņa, protams, bet sistēmā, nu, pasaulē, kurā mēs dzīvojam, es domāju, ka kaut kā, es nezinu, kas to daro, no kurienes tas nāk, no kādiem labiem vai sliktiem spēkiem, bet kaut kāda manipulācija ar mūsu prātu un ar mūsu sajūtām notiek. Un tas ir beigās kaut kādas situācijas, pieredze, dažādās dzīves jomās, gadu laikā ejot uz priekšu, ka tev ieiet iekšā tavā bioloģiskajā ķermenī kaut kāds tas smadzeņa apmāns, nu tev ir tā, tev liekas, ka tu ietaupīji, bet tu īstenībā neko neietaupīji, un no kurienes tas tie māņi nāk, jā. Un kas to dzen iekšā, nu tur ir jau... Un pilnīgi visi klienti, līdzīgi kā tu teici, man vienmēr atzīst, nu ka jā, īstenībā, ja es paskatos savu bilanci, viņa ir pilnīgākajā mīnusā, pilnīgākajā, nekad es neesmu bijis plusā, bet es nevaru apstāties. Un arī, vot, es tādu momentu atcerējos arī, vot, kā azartspēļu atkarīgie, kā viņi māna sevi un stāsta sev to, ka viņi neko nav zaudējuši, kā viņi ir. Redz, viņš zaudēja vakar 300 eiro, bet es ietaupīju tur uz mašīnas remontu un tad man šomēnes atnāca mazā komunālie un tad tas un tas.
es beigās īstenībā neesmu zaudējis neko, un tā arī ir baigā problēma, ka tu neredzi savu problēmu, ka tu māni sevi, un ka tu, jā, ka tu pats sevi apmāni, ka nē, es īstenībā nezaudēju, es ietopīju, nē, vecī, tu zaudēji. Un tu vēl izvēlēsi neizdarīt lietas, kuras tu būtu izdarījis, ja tu nebūtu zaudējis šo naudu. Bet šis ir psiholoģiskās aizsardzības mehānisms, kad es izstumju, nu, tā kā realitāti. Jā, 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 jā. Un tā ir problēma. Vot tad, kad, jo, ja tu neizstumi realitāti un tu saproti, ka nē, ir slikti, tad varbūt kaut kādā momentā tu pats nonāks pie tā, ka tev vajadzīga palīdzība, bet kad tu neredzi, ka tev ir problēma, tad tu arī neapzinies to, ka tev ir vajadzīga palīdzība, un tu turpini spēlēt tālāk līdz kaut kādam momentam, jau kad Dievs dod, lai tev tā palīdzība atnāktu. Par to mēs noteikti arī parunāsim, un pirms mēs dodamies tālāk runājam par azartspēļu ierobežošanu. Mēs iepriekš dzirdējām komentāru no vīrieša, ar kuru nevajag iepazīstināt, par to, kādēļ viņš izvēlas spēlēt, un ir laiks komentāram un otrajai daļai. Par regulējumu. Es teikšu tā, man liekas, ka viss ir diezgan labi saregulēts, varbūt, es bieži, nu tā, morāli, ētiski domāju, vai vajadzētu, varbūt no 21 gada, varbūt no 18 īsti nevajag, es trīsimā nezinu, cik no šobrīd ir, man liekas, no 18 var spēlēt, varbūt vajadzētu no 21 gada, es nezinu, man tāds duāls sajūtas par to, moška vajag, moška nevajag, neesmu drosts, bet tas arī būtu labākais vienīgais regulējums, ko varētu piedāvāt, jo, nu, Viss jau diezgan labi te ir saregulēts. Esam bišķiņ pacelos apkārt pa citām valstīm. Un mums šeit viss ir diezgan sakārtots tajā nozarē. Es domāju, nākamais vienkārši, nu, tad vienkārši aizliek. Tas vienīgais solis, bet kaut ko aizliek. Mums Latvijā ir tāds atvainojās nelāks nits, ka tikai kaut ko atņem, ka tikai kaut ko aizliek. Visi pēc kārtas atņemt aizliek. Un tad brīnās, kāpēc viss tas noslīd pagrīdē, kāpēc tas viss kļūst bīstam, kāpēc no kurienes noziedzība rodās, un pēc tam viss šokā ir, nesaprot neko. O, kā tu tā, mēs taču aizlietām, kāpēc cilvēki to joprojām dara, kā tu tā? un tā kā to vajag regulēt, un viss, un man liekas, ka tas tiek regulēts jau pietiekami labi. Paldies, lai jums burvīgs vakars! Cita domnīca. Esam atpakaļ un šajā reizē cita domnīca runā par azartspēlēm, par to, kādas ir sekas, ja tās tiek spēlētas. Man līdzās par šo, lai runātu, reperis Denis Stepanovs un psiholoģe Elīna Brila. Sveiciens vēlreiz un sveiciens arī jums, ja jūs vēl joprojām šo skatāties. Runājot par komentāru, pirms divām nedēļām Finanšu ministrija nāca klajā ar piedāvājumu, kā ierobežot azartspēļu patēriņu, svarīgākais ļaut tās spēlēt no 21 gadu vecuma, nevis 18. Vai jūs, prāt, tas palīdzētu un kaut ko mainītu? Jā, vērtēju to pozitīvi. Protams, protams. Bet vai mēs tomēr tāpat nepiedzīvot situācijas, kā ir bijis arī, man patīk atsaukties uz tavu pusauģu gadu laiku, kad cilvēki tāpat kaut kādā veidā tiek klāt? Bet šis te piemērs, ko Denis minēja, ka tas ieeja iekšā zālē ar svešiem dokumentiem, liecina tikai par darbinieku nepietiekamu nu, pienākumu veikšanu, jā, kas ir pašu azartspēļu organizētāju problēma, jo ja viņiem uztrāpītu pārbaude no inspekcijas tajā brīdī, nu, tas radītu ļoti lielu risku vispār zaudēt licenci šai vietai. Mm. Jo tas ir apsargu uzdevums tiešām fiksēt, vai fotogrāfija atbilst personai, kas ir ienākusi. Nē, nu, protams, no 21 gada vecuma, ja mēs tagad nu, pieņemtu šādu likumu, ka no 21 gada vecuma mēs tiekam azartspēļu iestādēs, tas kaut ko nu, procentuāli tas pamainītu. Nu, tādi, kas gribē spēlēt, viņi tāpat atradīs iespēju, bet nu, tam atkal būs vajadzīgs laiks. Tev būs jātērē laiks, lai to atrastu, vai tev ir šis te laiks. Un, nu, kaut kādu, mēs nezinām, cik tas ir liels procents, bet kaut kādu procentu tas noteikti nu, uzlabotu visā šajā nespēlētāju statistikā. Vai jums ir kādas citas pārdomas, piemēram, vai Latvijā viss ir labi regulēts? Man, protams, kā inspekcijas pārstāvē liekas, ka jā, un es vienmēr ļoti aizstāvu kolēģu darbu, man liekas, ka mēs to darām ļoti labi. Cita lieta, ka, piemēram, ja mēs runājam par ierobežojumiem, par pašu teikušos personu reģistru, tad reģistram šobrīd ir nu, tikko faktiski palikuši 3 gadi tikai, kas nozīmē, ka joprojām ir jāturpina izglītot sabiedrību, jo ļoti daudz vēl joprojām nezin. Jā, tas ir tas, ko es gribēju vienēt, cilvēki nezin, ka viņi var sevi izņemt ārā no šīs situācijas. Tu domā izņemt... No sev nospēst, no izvēlēties sevi... nobanot. Jā, liek sev piekļuvi. Daudzi to nezin, jā, un tāpat nezin arī, kā var izkļūt savukārt no reģistra, jā. Un es ceru, ka arī tajā nākotnē kaut kas mainīsies un liegums nevis kā spēļu organizētāji gribētu būs mazāks, bet kā reizi, nezinu, minimālais termiņš varbūt pieaugs. Es ļoti ceru, ka kādreiz tā būs. Es nesaku, ka tā būs, bet es gribētu, jā.
Bet tas, tā ir viena būtiska mūsu darba daļa, ka mēs ne tikai veicam šo procesu, bet mēs arī izglītojam sabiedrību. Mēs sadarbojamies ar sociālajiem partneriem, piemēram, ar sociālajiem dienestiem, kur nokļūšie klienti, ar skolām, ar, piemēram, ar vidusskolēniem runājam, uzrunājam krīzes centrus, ar viņiem sadarbojamies un tam līdzīgi. Es tagad skaļi neteikšu, pēc cik ilgi laika ir iespējams sevi izņemt ārā no šī reģistra, bet kādai vispār ir iespēja izņemt? Vai kaut kas mainās pēc tā laika posma vai cilvēkam pēc viss ir skaidrs. Nu, viss balstās elementārās cilvēktiesībās, teiksim tā, jā, ka man ir tiesības pārdomāt. Es, protams, to vērtēju negatīvi un arī mani klienti to atzīst. Jā, viņi saka, kāpēc vispār tas ir. Tieši tāpēc es krīzes brīdī, kad bija mazāk naudas, sastarsojos un izņēmu sev ārā, jā, no reģistra. Nu, mēs esam mēģinājuši šo kaut kādā veidā arī druski ierobežot, ja agrāk to darīja kolēģis, nu, teiksim tā, pēc fakta, bezkaislīgi. Ja pie manis atnāk klients, es viņu izdzēšu, jo viņam ir tādas tiesības, tad tagad mēs esam noorganizējuši šo procesu tā, ka tie klienti, kuri nāk klātienē rakstīt iesniegumu ar lūgumu viņus izdzēst no reģistra, viņiem ir jānāk pie manis. Tad es to daru. Un es, kā lai saka, nu, nelabprāt laižu viņus cauri, man nav tiesību viņiem atteikt, bet tas nozīmē sarunu. Es gribu zināt, kāpēc tu gribi izdzēsties ārā, kāds ir pamatojums, ja es redzu, ka tu ieliki sevi uz 100 gadiem reģistrā, kāpēc tu esi pārdomājis, kādā situācijā tu šobrīd esi, un tās sarunas ir nu, diezgan nepatīkamas dažkārt klientiem, jo viņi nav to gaidījuši nemaz. Viņi kāds praktinās. Kāds viņi vispār jautājas kaut ko par viņu paradumi. Un tad viņi sarkstam bālē un rausta valodu. Bet nē, nu, tas jau nenotiek tā agresīvi, bet tas notiek tā, ka es gribu viņiem parādīt, ka nu, tev ir jāuzņems atbildība arī par šo lēmumu. Ja? Un es vienmēr saku, šis ir slikts lēmums, ko jūs šobrīd pieņemat. Un vienmēr minu statistiku, nu, tādu jāsaka, nu, neakmenī iekaltu statistiku, vienkārši pēc tā, ko es redzu praksē, ka tie, kuri sevi izņem ārā no reģistra, nekas jau nav mainījies, tu vienkārši esi atturējies faktiski no spēlēšanas, bet ja tu neko neesi darījis ar savu atkarību, nu, nav starpība, cik ilgi tu biji reģistrā, tu atkal kļūsi atkarīgs. Nu, vai pareizāk sakot, šī problemātiskā spēlēšana viņa turpināsies. Ir arī zināms par cilvēkiem, kas atrod dažādus robus, piemēram, kolēģiem atvērtajos failos, kāds spēlmans stāstīs, ka esi Latvijas reģistrā, aizbrauc līdz Lietuvai un aidā. Par vienotu reģistru mums Finanšu ministrija deva komentāru, ir plāns šādu reģistru izveidēji, ir iebiec ar izveidot Baltijas valstu apvienoto pašatteikšos personu reģistru un ir iekļaut azartspēļu izlošu politikas pamatnosnādēs 2021-2027. Gadam. Mēs jau to 27. Gadu skatāmies, mēs dodamies tā virzienā, bet finansējumi īsti nav. Šis nav pat jautājums, vienkārši jauks fakts. Labi, ka ir ideja, bet, protams, finanses un naudas meklējumi. Bet man tikko bija praksē gadījums pirms dažām nedēļām, kad atnāca tāda kundze gados izņemt sevi no reģistra. Un es visādi centos viņu pārliecināt, ka tas nav labs lēmums. Un viņa teica, nu jā, bet savādāk es braucu uz Lietuvu un tur spēlēju. Un, nu, saprotiet, ka tik ļoti... Es iztērēju naudu degvielā. Jā, tieši tā. Un es nu, nevarēju viņu atrunāt, es viņu izņēmu ārā. Es uzsvēru, ka, ja kas nāciet, runāsim, strādāsim un lieciet sev apakaļ reģistrā. Viņa man piezinīja pēc dažām dienām. Un viņa teica, jums bija taisnība. Jo viņa teica, viņa esot nospēlējis visu savu naudu. Vai palīdzētu, piemēram, tas, ka mēs spēju zāles pārcelt ārpus apdzīvotām vietām, ārā no mikrorajoniem, no Rīgas, no citām pilsētām, jo medijos jau mēs arī pa laikam lasām par pašvaldībām, kas nevēlas, lai to teritorijā būtu azartspēļu iespēja. Nu, jebkāda ierobežojuma tāda tipa, kas nu, cilvēkam prasīs laiku varbūt nokļūt līdz šādām iestādēm, nu, minimāli jau tas palīdzēs noteikti, kāds to laiku netērēs, kādam tas laiks nebūs, kāds varbūt nav tik ļoti iekšā tajā atkarībā, nu, tagad man pie mājām bija, vairs nav, nu, nebraukšu, bet es domāju, ka ļoti stipri tas procents nemainītos noteikti, tie, kas grib spēlēt, viņi, ja ir tādi, kas brauc uz Lietuvām, viņi aizbrauks tepat uz mazpisāmiem un spēlēt. Galā ir taču... Šautaut Mazpilsēnē. Vai nav arī tā, ka pandēmijas laikā cilvēki tāpat atrada veidus, kā spēlēt? Jā, pandēmija vispār ir ietekmējusi šo. Bet runājot par pārcelšanu uz mazāk apdzīvotām vietām vai ārpus apdzīvotām, es domāju, ka tas droši vien palīdzētu tiem, kuri dodas uz, nezinu, uz bāriem, uz tādām vietām, kur ir iespēja spēlēt, primāri ne, lai spēlētu. Bet šeit parādās tāds reģionālais aspekts, jo
Un bieži vien zvana, piemēram, klienti vai nāk praksē, nezinu, nu Jēkabpils, jā. Viņi saka, nu jā, nu, bet reāli man nav kur citur aiziet, jā, es gribu iedzert tālu un es nevaru, jo man ir bants un tagad es gribu noņemt viņu. Un es viņam ticu, jā, es saku, bet padomājiet, varbūt tā ir laba iespēja jaunam biznesam, es saku, var vaļāk roku, kur nav spēlēšanas iespējas. Un tad mēs tur pasmējamies, bet nu jā, un nedomājieties tāds klients, kurš atnāk iedzert alu primāri, un kas notiek, kad es lietoju alkoholu, manī automātiski bremzējas smadzenēs cita veida ierobežojumi, ja? Un ja es atnācu ar domu, nekad mūžā vairs nespēlēšu, ja, jo man ir slikta pieredze, tad iedzerot 1, 2, 3, 5 salus. Ko tur daudz? Man liekas, ai, nu labi, taču vienreiz jau var, ja? Bet ja šīs iespējas nebūtu, tad viņš tiešām tikai dzertu alu. Jā, jo tā ir arī tāda mazāku pilsētu jā. Problēma, jā. Ka patiesībā vienīgā vieta, kur cilvēki var atpūsties, mm-hmm. aiziet kaut kur pasēdēt Precīzi. Pēc 9 vakarā, ir tikai zāles, spēļzāles. Jā, tā ir, tā ir. Ja vēl kāds tur izdomā, ka kaut kādus koncertus taisīt, jau pavisam, pavisam interesanti. Mm. Uz aparātiem. Nesenākais atspēļu, tāds kā bums, kas tika novērots arī, kādā no Rīgas skolām bija tas, ka norisinājuši šis te pasaules čempionāts futbolā. Un starprīžos kolektīvi jaunieši sāka likt naudu uz dažādiem maču rezultātiem. Un vai šeit ir potenciāls atkarībai tuvojas hokeja čempionāts, būs tūlīt Eirovīzija, visas šīs te lietas piedāvā likt naudu, izdarīt savas prognozes, piedalīties totalizatorā, vai tur ir pamats kļūt atkarīgam? Jā, ir. Jā, nu tur jau tas ir atkal, nu, savu veidu adrenalīnu tu iegūsi no tā, un tas adrenalīns jau tam visam ir pamatā. Es arī Stop Gamble dziesmā pastāstīju par vispār pašu pirmo pieredzi man ar azartspēļu tādu veidu procesu, kad pirmās, otrās, trešās klasītes mums bija tās fiškas, ko mēs spēlējām. Kāds varbūt atcerās čītos, čipšu pakās arī dabūt Pokemon un Yu-Gi-Oh! Un visādas. Un tā pa lielam bija mana tāda, es tā tikko atcerējos, pati pirmā tāda saskarpa ar azartspēlēm, jo tur jau arī mēs to adrenalīnu, tās fiškas bija tik dārgas un tik vērtīgas un tik ļoti vajadzēja. Un jo retāk, jo svarīgāk, ka tu dabūtu. Jā, un visu, un tad tu spēlē un starpbrīžos, un tu vairs vispār to aizmirsti par to, ka tev ir jāmācās, tu gaidi to starpbrīdi, ka tu tās fiškas varēsi uzspēlēt. Man patīk, ka mums arī... bija arī vismaz manā skolā, sākuma skolā bija tāds posms, kad mēs spēlējām konfekšu papīrīšu, viņiem vajadzēja apkrist kaut kā. Jā, mēs arī spēlējām. Nu, dzīvēši bērni ir izmisuši. Jā, nu, ot, un tur jau arī tur ir tas azarts. Tā kā, nu, visur, kur tu saskaries ar to adrenalīnu un tu gribi no šīta procesa iegūt, vai tās ir fiškas vai nauda vai kas, nu, tur jau pamatā ir tas azarts. Mm-hmm. Jā, jā. Nu, bet vairāk šim būs pakļauti tie, kuriem ir jau kaut kāda lielākā tātad iespēja, ja lielāks risks tīri no skatoties uz dzimtes koku. Mm. Tātad vispār, kad mēs runājam par atkarībām, nekad nebūs viens iemesls, kāpēc cilvēks kļūst atkarīgs. Tā būs dažādi iemeslu kombinācija. Jā, to arī pieredze. Jāsaprot ir. Mm. Kā mēs varam savu azartu iespējams vērst labos virzienos, izmantot labā veidā to, ka mēs esam azartiski? Nu, tas, ko es redzu praksē, ka daudzi no šiem klientiem, kas nāk strādāt ar savu atkarību, dara darbu, kas viņiem nenodrošina šo te azarta sajūtu, tātad vispār cilvēks ir azartisks un kādreiz ir bijis, piemēram, sportā, jā, un arī bijis rītīgi aizrāvies tagad ar tām azartspēlēm, bet dara darbu, kas ir ļoti vienmuļš, nedod gandarījumu. Nav izaicinājumu. Nav izaicinājumu, nav izaugsmes, nekā nav. Un dažkārt, nu, iedomājieties, viņš nāk strādāt ar atkarību un liekas, kāds sakars runāt ar viņu par viņa nodarbinātību, bet nāks to darīt, nāks viņam atspoguļot, parādīt, ka, hei, vecīt, no īstenībā tu redzi, ka tu nedari to darbu, kurš varētu, varbūt ir tavs aicinājums, un iespējams tāpēc tu spēlē, un ja tu nomainītu darbu, paskaties drusku plašāk, varbūt, ka tu tomēr vāri, jā, un ir daži labi forši gadījumi, kad klients ieraugā, nu, vispār pasauli savādāk, nevis tā ļoti šauri, kā viņš ir līdz tam skatījies. Varbūt kaut kas nav ar attiecībām kārtībā, varbūt ar darbu, varbūt dažkārt, ziniet, nāk strādāt reāli ar viņa CV, piemēram, kas man vispār nebūtu jādara. Mm. Tu esi labojusi! Veidojusi, formatējusi. Jā, es atzīstos. Mm. Nē, nu es neesmu sēdējis pati pie datora. Jā, bet tev ir bijis jāpalīdz. Bet es esmu nu, bijusi procesā, kurā es konstatēju, ka cilvēks neprot sevi pārdot, jā, labā nozīmē. Un ka viņam šī ir viena problēma, kas viņam nu, liek turēties kaut kurā sliktā darbā, kur viņš ir slikti novērtēts, un viņš spēlē. Jā. Jā? Un tur viņš gūst to prieku.
un gandarīju. Jā, un šādi tad varbūt papildus ienākums, kad saiet. Šādi tad ir laikam tas atslēgas vārds, uz kā mēs varam tā nobāzēties, ka tas tiešām ir šādi tad, un visbiežāk tas ir ļoti rets šādi tad. Jā. Ko mēs darām ar loterijām? Nenormalizējam tās, vai ļaujām tām būt, ļaujām būt šiem te brīvdienu rītiem vai vakariem ar savu ģimeni? Un... Es atzīšos, ka man nav tāda strikta viedokļa, jo man vienkārši ikdienā nesanāk ar to strādāt, jo es vispār arī pati personīgi praksē zinu tikai vienu gadījumu, kad cilvēks ir nospēlējis daudzus, desmit tūkstošus tikai uz loteriju biļetēm. Jā, kas ir vispār fenomenāli, manuprāt. Wow. Jā, nu ar tādu milzīgu ilūziju, ka kādā no viņām būs tas lielais laimests. Bet, un tieši tāpēc, ka parasti nāk strādāt ar cita veidā azartspēlēm, nu tiešām es arī sevī jūtu to, ka nu loterija, nu tas jau nav, nu tas jau nav nekas tik tāds. Nu, kas ir biļetīti. Tieši tā, un, jā, un arī cilvēki viens otram nāc dāvināt šīs loterijas biļetes, un tas ir padarīts par tādu vairāk tādu. Jā, un pat ja es tā domāju, nu tad ikdienā saskaroties ar šo problēmu, nu tad es apmēram iztēlojos, ko domā klients parastais vai ir taču pat apkārt klīstošā anekdote jau gadu desmitiem, par to, kā Dievs saka, nu bet nopērc vismaz loterijas biļeti, ja tu gribi kaut ko no manis, tev trāp pa putnus tad esot jāiet. Vai nu kaut kādas šīs, tad tu esi ļoti veiksmīgs. Jā, klīst apkārt. Bet laikam jau tā loterijas, ja jāsalīdzina tie kaitējumi, nu tai loterijas biļetei, nu viņa tomēr tā procentuāli mazāka kaitējumi. Jo, nu kurš ies tur nokrāmēs, nu labi, reku, te bija gadījums, bet tā pa lielam, nu tu iegāji, nu tu 5-10 eiro iztērēji loterijas biļetei. Bet pagājušajā nedēļā kāda kundze, kurš mēlēmēja miljonu. Visu cieņu. Un es domāju, kā tas ietekmē viņas apkārtējo sociālo loku, draudzenes, radinieces, jā, un tam līdzīgi. Parasti jau saka, labāk ir nevienam neteikt, jo tad mainās. Visam ciemam tur tusi, domāju, labs sagais. Un ļoti daudz jaunu klientu. Ļoti daudz jaunu klientu, kuri tic, ka ej. Ja viņa var, es arī. Jā. Bet man starp citu pašam ļoti tuva pieredze, man viens tāds tūs čoms pirms diviem gadiem nopirka tās arī loterijas James Bond biļetītes 007. Un viņam sagāja labi, viņš tur maksimālo laimestu dabūja vairāk kā 100 tūkstošus arī ko. Bet, nu redz, viņa stāsts arī ir beidz, viņš tāds, tur pa lielam, tā bija tāda ritīga veiksme. Tas nebija tā gadiem pirktas biļetes un tā beidzot sagāja. Viņš bija pāris reizes vispār nopirts. Un viņam palaimējās, un viņš nepavilkās uz to, ka būs vēl, viņš to naudu labi arī investēja un ieguldīja, un tagad viņam ir plaukstošs bizness un viss notiek, tā ka tas ir tāds ļoti, ļoti retais veiksmes stāstiņš. Jā, es teiktu, godīgi sakot, iet kopā ar to, ka ir jāmācās arī kaut kāda, zinām, finanšu pratība. Nu, ir jāmācās par naudu, lai saprastu varbūt arī vairāk tās vērtību, un mēs nenonāk situācijās, kur aiziet bērnu nauda, vai ir dzirdēts arī par kāzu naudu, nu jau sieviete to nospēlē, vīrietis nospēlē kāzu kleitas naudu. Jā, es varu apliecināt, tādu gadījumu ir praksē, jā. Un nostācot šo raidījumu, kur meklēt palīdzību, doties pie tevis vai sazināties ar kādiem kolēģiem, klausīties tavu dziesmu, ko mēs vēl varam darīt. Uzliec tavu gemulu, pagrazīšu tevi nedaudz. Jā, ļoti labi, ka ir tāds instruments. Bet es gribu atgādināt, ka inspekcijā šis psiholoģiskais atbalsts ir valsts apmaksāts. Un šobrīd kapacitāte atļauj to sniegt neierobežotā daudzumā, tātad ir klienti atkarīgi, kuri nāk gadu un ilgāk, jā, ja viņiem ir šī nepieciešamība. Taiskaitā pakalpojums tiek sniegts arī līdz atkarīgām personām. Tātad dažkārt nāk visa ģimene, bet nenāk piemēram pats atkarīgais, jā, bet tas arī ir ļoti, ļoti vajadzīgs darbs, jo šajā ģimenē aug bērni, viņi no tā cieš, jā, un ir svarīgi viņiem sniegt šo atbalstu. Un, protams, kā piemēram krīzes centra Skalbis, viņiem ir atsevišķi numurs tikai un vienīgi azartspēļu. 293-233-202. Jā, kas ir ļoti svarīgi, ja ir sevišķi brīžos, nu, kad, piemēram, inspekcija nav pieejama, tad viņi var zvanīt un parasti, nu, tas notiek brīžos, kad ir, nu, kad ir ļoti grūtas situācijas, piemēram, pašnāvības risks. Un vēl es varu piebilst noslēgumā, ka, ja tu vēlies ielikt sev pašatteikušos personu reģistrāt, tad dodies uz saitei.uz, ne azartspēlēm, tieši tik vienkārši tas ir izdrāms. Paldies tev, Elīna, paldies tev, Denis, paldies, ka dalījāties ar pieredzi. Draugi, atcerieties, vai jums tā ir izklaide, vai jūs domājat, ka tas ir peļņas veids, jūs beigās tāpat būsiet mīnusā. Jā. Mēs esam par mīnusu.
Visu labu. Un par zaudējumu. Paldies. Paldies jums visu labu. Ar tevi kopā bija es, Karmen Stepana un citas Domnīcas komanda. Satura redaktora Laura Lauziniece, producents Tomas Putiņš, sociāla tīkla redaktora Ieva Larsmana, video režisors Tomas Beķers un RSU praktikanti Valters Kārklis, Julija Jurčēnoka un Krīsta Mārta Kundrata. Paldies, ka bija kopā ar mums. Tiekās nopietni. Tiekās nākamajā citā Domnīcā.